Ko tu veido pilsnes? Akmeņi. Plus. Lava. Lava. Šitā ir lava. Tas obsidiāns. Šis dumni vērķiņš. Labs. Kristāls. Ko viņi var darīt? Viņam daudz enerģijas iekšā visā. Kādas? Kristāls. Viņš pat ievēl, lai labāk enerģijas vērsa līdzi. Šis ametists. Kāds? Tas koks pārkaņojies, koks. Jā, šis pārkaņojies koks. Tas man visvairāk arī patīk. Iedomāju. Iedomāju. Jāpēlku līdzi. Saprādīt šķaisa bildu par to. To tas krāsojās. Un šis mans mīļākais. Atvajam sami akmeņot. Nē, mums tā, nu, tūkstoši ir gadījumi, nu, viņš pēc trakmeni. Opšņam, ja, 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 opš